dzelteni kumeliņi no jūriņas izpeldēja. Vienam bija zelta sedli, otram zīda iemauktiņi. Zelta zirgs ir bieži sastopams un nozīmīgs simbols gan latviešu, gan citu tautu mitoloģijā. Latviešu mītiskajās dainās tas ir saules un debesu dievību piederums. Zelta zirga tēmai veltīta arī zelta monēta, kuras grafiskā dizaina autors ir mākslinieks Ivars Henriksons. Viņam iedvesmu monētas saturam radījusi latviešu tautas dziesma un zeltainā Latvijas jūra. Zelts asociatīvi un vizuāli saistās ar sauli, bet zelta sedli ar tās starojumu jūrā. Monētas reversā var nolasīt atsauci uz pasaulīgiem motīviem – Poseidona jūras zirgu vilktajiem ratiem. Ratu ritenis pauž arī saules un laika ritējuma ideju, tāpēc tam ir 12 spieķi. Zelta krāsa, kā latviešiem, tā citām mūsu radu tautām, saistītā ar dievišķumu un debesu dievībām, īpaši sauli. Šis pārdabiskais un dievišķais elements monētā rotā arī zirgus. Tie brīvi traucas pretī saulei un uz to nebeidzami tiecas.